31. maijā Saeimas deputātiem būs jāizvēlas, vai un kuru no pieteiktajiem trim kandidātiem atbalstīt valsts prezidenta amatam. Visi trīs kandidāti atbilst likumā noteiktajām prasībām, lai kandidētu. Tā šodien nolēma Saeimas mandātu ētikas un iesniegumu komisija, un tas nozīmē, ka nākamajā trešdienā par valsts augstāko amatu cīnīsies Uldis Pīlēns, Elīna Pinto un Edgars Rinkēvičs. Notikumiem Saeimā šodien līdzi sekoja Aija Kinca un plašāk viņas reportāžu. Laikā, kad Krievija karo Ukrainā, stipra Latvija balstās uz enerģētisko neatkarību. Tā, lai mūs nespētu izsisnos liederi neusticami vai bīstami pie gādu savu. Vispirms savu redzējumu pauduši fórumā par ilgtspējīgu Latvijas enerģētikas stratēģiju, prezidenta amata kandidāti ierodas uz Saeimas mandātu ētikas un iesniegumu komisijas sēdi. Edgars Rinkēvičs pasākumiem pieslēdz attālināti Elīna Pinto un Uldis Pīlēns klātienē. Šī ir savā ziņā formāla procedūra, bez kuras nav iespējams nostāties uz starta līnijas gaidāmajās vēlēšanās. Atversmes aizsardzības birojam, valsts ieņēmumu dienestam, korupcijas novēršanas un apkarošanas birojam. Visus trīs kandidātus vērtējušas Latvijas drošības iestādes un citas struktūras. Komisija nav saņēmusi arī tādas ziņas, kas apšaubītu valsts prezidenta amata kandidātu reputāciju. Nodokļi, ko Elīna Pinto kā rezidente maksājusi mītnes zemē Luksemburgā, nevis Latvijā, gan izraisa deputāta Edmunda Ziltiņa jautājumu. Nu, tāda juridiskā viedokļa, tas nav nekāds šķērslis, ja? Manā ieskatā absolūti nekāds šķērslis, tas nav, lai kandidētu valsts prezidenta amatam. Jā, paldies. Cita veida iztaujāšana pat nenotiek. Paldies par iespēju būt mandāta komisijām. Jā, paldies. Rinkēvičs kungs, vēlties kaut ko? Paldies, nē. Jā, paldies. Jā. Kandidāti arī paši apliecina, ka viņu reputācija ir nevainojama. Es uzskatu, gan savā personiskajā, gan profesionālajā darbībā es vienmēr tiekusies ievērdot augstākos likumības un ētikas principus. Es domāju, ļoti labi es vērtētu, jo mans darbs ir redzams nu jau vairāk nekā 30 gadus vadītāju sektorā. Mans mūžs ir saistīts ar Latviju. Es esmu bijis visu cilvēku šajā gadījumā, kas seko lietām politikām acu priekšā. Visi uzteic pārējos konkurentus kā spēcīgus un prezidenta amata cienīgus. Ievēlēšanas gadījumā gan iekšpolitiski Pinto interesētu veselības aprūpe, bet Pīlēns uzskata, ka jāattīsta tautsaimniecību un reģionu. Iekšpolitiski es redzu, ka ir ārkārtīgi būtiski arī uzdot skaidrus jautājumus valdībai par to, kāds ir rīcības plāns gan attiecībā uz veselības aprūpes pakalpojumu nodrošināšanu šogad, gan uz vardarbības novēršanu, gan arī attiecībā uz mūsu enerģētiskās drošības nodrošināšanu. Drošība pār visam, ārpolitiskā drošība, iekšpolitiskā drošība, lojalitātes jautājumi, tautsaimniecība, pie tam tautsaimniecība ne tikai ekonomiskā plaknē, bet arī sociālā plaknē, jo tā ir miedarbības lieta un proporcionāla reģiona attīstība. Seko trīs balsojumi, kuros vienbalsīgi katram kandidātam tiek dota zaļā gaisma. 31. maijā vēlēšanās jūs visi trīs savā starpā sacenstīsieties par to, kurš tad būs Latvijas valsts prezidents. Uz nākamo periodu. Aija Kinca, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija. Jā, tātad komisija vēl...